Re, viss ēters ir te! Pēdējās nedēļas futbols par sevi liek runāt, tas kluba līmenī RFS dalība konferences līgā ir atgriezus vēl vairāk skatītājs gan tribīnēs, gan arī pievērsus jaunus skatītājus un pievērsus futbolam pastiprināt interesi, bet arī tagad valstsvenība ir nonākusi savā iespēju lokā, lai arī vēl vairāk varētu šo uzmanību piesaistīt. Un Vadims Ļafšenko, Latvijas futbola federācijas prezidents, šorīt ir mums studijā. Labrīt! Labrīt, labrīt! Nu, tagad RFS ir uz Viļņu un Latvijas valstsvenība ir jāmēģina izmantot šī ažiotāža un interesi, kas pēdējās nedēļas, jāsaka, ir sasniegusi vēl līdz šim pēdējos gados neredzētas apjoms. Tieši tā, tieši tā. Un es teikšu tā, ka divi gada, kā Latvijas futbola federācija ir jaunā vadībā, un par tiem diviem gadiem mums daudz kas izdevās sasniegt. Mēs atgavām atpakaļ sabiedriskā labuma statusu, mēs dabūjam no valsts dienas bronzas līmeņa statusu. Šobrīd nacionālajā izlase ir 8 spēles, nezaudētas spēles. Kluba līmeņā mēs sasniedzām fantastisko rezultātu un ieguvām vietu grupas turnīrā. Būvējam jaunu laukumu pa visu Latviju. Un, protams, mums veidojas tas pozitīvs stāsts. Un, ciemos pie mums būs UEFA prezidents 21. septembrī. Jā, Aleksandrs Čeferins ieradīsies Rīgā, bet kāds ir viņa šīs vizītes galvenais uzsvers, uz ko viņš varbūt vairāk arī gribētu arī savu klātbūtni vērst? Jo pirms 4 gadiem viņš jau ir bijis vizītē, un kas tad ir mainījies šajā laikā? Protams, galvenais mērķis ir paskatīt, kas ir izmainījies, jo to, par ko esmu pastāstījis iepriekš, jā, viņam interesanti, ko mēs esam izdarījuši, un iepazīstināties ar mums, ar futbola federāciju vadību, paskatīt un mūsu infrastruktūru. Mēs obligāti parādīsim jaunu futbola laukumu, mēs parādīsim jaunu bāzi, kuru uzbūvē RFS. Un, protams, satiksimies ar premjeru Kariņu kungu, satiksimies ar Staci kungu un ar citiem amatpersonām Rīgā. Cik saprotu, tad Čeferina vizīte ir savā ziņā kā tāds uzsvars uz to, ka Latvijas futbola saimēnu sportam un arī kultūrai viņi var izmantot, ir nepieciešams savs nacionālais stadions. Un tad attiecīgi ar šo smaksu vizīti ir iespējas kaut kā šo jautājumu pavirzīt uz priekšu? Vai mēs daudz runājam par nacionālā objektu jautājumu. Tas ir nacionāls stadions, protams, un tas stadions nav tikai futbolam, dziesmu svētkiem, pasākumiem, koncertiem, kuri tu organizēt, regbi un, protams, futbolam. Un šajā kontekstā atbrauks pie mūsu ciemos organizācijas prezidents, kurš var arī piedalīties līdzfinansējumā. Un šajā kontekstā mums jau izdarīs darbs. Mēs šobrīd domājam par Lucavsalu. Lucavsala ir fantastiska vieta. Tepat mums blakus. Tepat jums blakus, jā. Jūs varat skatīties spēle no šeit. Un, protams, mēs domājam, ka iztenot šo projektu un UEFA ir interesēti, valsts amatpersonas ir interesēti, un, protams, pašvaldības ir interesēti. Un šajā kontekstā mēs visi apsēdēsimies pie galda, lai izrunātu un lai virzītu šo procesu uz priekšu. Dienas beigās mums pašiem vien būs stadions jāuzbūvē, UEFA nenāks noteikti nedz ar saviem celtniekiem, vai arī ar finansējumu viņi varētu nākt? Vai ir iespēja, vai šobrīd tas vairāk ir kā atbalsts no šīm jumta organizācijām? Principā viņi nākas ar lielu finansējumu, un UEFA prezidents klātbūtnē mēs to sadzirdēsim, ar kuru līdzfinansējumu viņi šeit nāk. Bet tas ir fantastiska iespēja, kur mums Latvijā vajag izmantot, lai beidzot uzsākt šo procesu. Jo Skonts stadions pieder krievu uzņēmumu, kas šobrīd mēs nezinām, ko viņi to darīs. Daugava stadionu, diemžēl, šobrīd nav 4. Kategorijas stadions. Un, protams, Latvijai jādomā par to, kuru mēs varam organizēt augsta līmeņa sacensības. Un mēs redzam, tas sacensības jau šeit ir Latvijā. Ja? Un ar tiem kluba sasniegumiem un ar Latvijas izlases rezultātiem, protams, mums vajag savu māju, stadionu, kur mēs varam laba līmeņa, augsta līmeņa organizēt fantastiskas spēles. Tā vīzija, viņi sāk ieņemt konkrētas apris un varam palūkoties. Tā ir skici, tas ir izstēles augs, vai tas jau tiešām ir jau kaut kas reāls, ko varētu arī pēc tam īstenot? Tas patiešām ir reāls, kuru mēs varam iztenot. Tas ir stadions, kuru ietilpība ir uz 13,5 tūkstošiem cilvēkiem. Stadions, kuru mēs varam organizēt, kā jau es minēju, jebkuru līmeņa koncertu. Pieņemsim, tagad Stings būs Anarena Rīgā, mēs arī varam organizēt šeit. Man piedāvāt, man draugas Lucavsala, jā. Jā, un fantastiska vieta, kur atradīsies arī Latvijas futbola federācija māja, muzejas, un viss būs tā futbola māja, kur mēs būsim laipni
aicina sakrīt jebkuru cilvēku, jebkuru viesu. Un tā būs Latvijas nacionālā vizitkārte, kur būs fantastiska atrodas, fantastiska vieta, manuprāt, un tas ir mūsu mērķis to iztenot. Par praktisko pusi, kas ir tie avoti, ar ko, piemēram, Latvijas futbola federācija nāk? Tas ir UEFA finansējums, pašfinansējums, un tad kāds beigās tas kopējais apjoms, kas ir nepieciešams, lai Lucavas lielāko tādu varētu realizēt? Mēs šobrīd jau skaitījām aptuveni ciparu, tas ir aptuveni 25 miljoni. Lai izbūvētu stadionu. Jā, un, protams, ar lielāko daļu no šis finansējuma nāk UEFA un FIFA. Un tāpēc šeit UEFA prezidents atlidos, lai tieši apliecinātu to un pateiks, ka viņi ir gatavi un sadzirdēt no valsts amata personām, ar kuru līdzfinansējumu un palīdzību viņi var iet nākt. Kāda varētu būt daļa, ko UEFA varētu sniegt? Nu, aptuveni vismaz pusi no tā finansējuma, kuru es jau teicu, kas, manuprāt, ir fantastiski. Mēs varam palūkoties nedaudz uz dienvidu pusi pie mūsu kaimiņiem Kauņā šeit. Pat oktobra vidū, 16. oktobrī, ja nekļūdos, viņiem Kauņā būs atklāts jaunais stadions. Tur gan pašvaldība ar Eiropas fondiem šo stadionu ir realizējusi. Ko šis stadions, ko mēs varam mācīties no šāda stadiona būvniecības? Es teikšu, ka jāmācas to, ka tas principā nav futbola stadions. Šeit mēs varam redzēt, ka šis projekts ir uzbūvēts, lai pildītu sociālo funkciju, lai cilvēkiem būtu forši aknakt uz kaut kādu infrastruktūru un baudīt to laiku zem jumts, kur nevar ietekmēt lietus vai sniegs vai vēl kaut kas. Ja, ka cilvēkiem jebkura gada laikā būs prieks atrasties. Un šeit ir labs piemērs, kur mēs redzam visu stadionu ar jumtu, kur varētu organizēt jebkuras sacensības, regbi, futbolu, vieglu atletiku vai citu kaut kādu sportu. Ja, un tu var organizēt gan koncertu, kas patiešām ir vizitkārte valsti. Nu jau šobrīd Lietuva ir uzņēmusi arī tādu labu tempu, ir uzbūvēts Kauņas stadions un arī Viļņā, cik saprotu, arī tur viņi šo iepriekšējo stadionu, kas nebija pabeigts, viņi ir nojaukuši un tad tur arī būvēs vietā. Jā, nu, cik man ir zināms, Viļņā projekts izmaksas aptuveni 140 miljonu, kuru PPP projekta ietvaros viņi kopā ar pašvaldību un ar valsti iesaistījies šajā projektā. Protams, mums jau ir viens projekts PPP, tas ir Kekavas apvaceļš, bet runājot par stadionu, mēs strādājam pie tā, lai piesaistītu arī papildu finansējumu šim projektam. Jā, bet šobrīd Skonto stadionā ceturtdien Latvijas futbola valstsvenība mēģinās kā paši futbola saimes ļauši saka, no pagraba iziet ārā no D līgas pret Moldovu. Vēl divas spēles savā laukumā pret Moldovu un tad izbraukumā pret Andoru. Nu, tad šis veiksmīgais nogriezis ir jāturpina. Kāda šobrīd nu, no federācijas puses, kāds ir šis iekšējais noskaņojums? Kā es jau minēju sakumā, mums ir 8 nezaudētas spēles. Šeit gan jāmina pret kādiem pretiniekiem. Nu, es teikšu, šobrīd futbolā visi pretinieki māk spēlēt un, manuprāt, šobrīd mūsu nacionāla izlase, kas ir galvenais, mēs sasniedzam, mēs dabojam atpakaļ mūsu fanus, kas kliec no sākuma līdz pēdējai sekundē, kas patiešām ir tad iedeva mums papildu motivāciju spēlēt līdz galam un puši to redz, treneri štabs to redz, futbola federācija un futbola ģimene to redz un mēs nākam klāt uz stadionu, lai atbalstītu mūsu čalus un viņi ir fantastiski un malāči un šobrīd mēs principā nonācam pie izšķirošas spēles, kuras mums vajag dabūt vismaz vienu punktu, lai dabūt pirmo vietu grupā. Jā, nu tas, ko dienas beigās mēs esam secinājuši, ka nu šo uzticību un šo fanu arī mīlestību var atgūt ar rezultātu. Un šobrīd valstsvenība ir tā kā soļo tajā virzienā, lai to arī panāktu. Un jā, tad šobrīd jāiet uz stadionu, kurš vēl ir. Un tad jācer, ka nākamajā varbūt kvalifikācijas cikli jau būs un spēles tev pie mums. 22. datumā 7, kas mums arī izdevās sasniegt, mums izdevās vienoties ar Moldovu un ar UEFA, lai pārceltu to spēli, jo iepriekš bija 10. 7. Vakarā, 4. mēs gaidām visu stadionus. Paldies, Vadim, ka atvēlē laiku un tad jau skatāmies 4. Virzienā Latvija pret Moldovu. Paldies. Līdz ar to Latvijas futbolā gan daudz jaunumi, gan Latvijas valstsvenība, gan arī nacionālā stadiona būvniecība, kurā iesaistīsies arī UEFA un vizītē ieradīsies šodien Aleksandrs Čeferins, federācijas prezidents, lai sniegtu savu atbalstu un paustu savu, kā jau minēju, atbalstu stadionu.